Tā nu re, kur ir rūdējama kūpināt vistu. Lūdzu, Aliņš. Paldies. Re, kur mums ir šitā kūpinātā, ja krāsnes ir iekurta. Tur virs uz krāsnes liksim šito kasti. Viņa nav liela. Bļā, izstās labi. Man arī liekas, ka ir labi. Varbūt jāliek tikai uz augšējā, nevis uz apakšējā. Jā. Lielāks dūms. Jā. Davai, deram tā. O! Aiziet! Nu ko, mēs spīsam krāsnī? Jā? Jā. Tāda aiztaisam, jā. Viņam viena pozīcija, protams, kā viņš labāk stāv, bet es domāju, ka visas sajā. Mazais Tā kamerā nedrīkst teikt. Tā kā tu ar marināti gribi arī kaut brojas saprat. Nu vot, šitā. Viņš izrabījās. Viņš neizrabījās, viņš turpina. Jā. Nu un ko, un tagad vajadzētu kādu lielāku pagalas, domājam, vienkārši iemest? Es hui zinu. Jārā, 32 un iekšā kuriem krāks, un tad ir labi. Nu, desmas ap, mēs atstājam tagad malciņu. Un viss, pīsam augšā. Te ir karsti. Esam labi. Uu! Zini, kas man vairāk interesē? Kā var nebūt pilnīgi neviens dūmiņš ārā no tās kastas? Vajadzētu būt dūmiem. Tur ir malka. Nu, vajadzētu, jā. Bet, lai gan, ja viņi ir tik labi aiztaisīti. Gatavs? Jā. Nu, nekas nav reāli. Es domāju, mēs malku papildināsim. Jā? Jā. Iespējams, ka viņi var būt arī gatavi bez brūnuma. Varbūt viņi gatavi, varbūt mums viņi jāpagaršojas. Nu, tad mēs mēģinām, nogriežam kaut ko? Kājiņu noņemam nost un pamēģinam. Pirmā garāžā, pazemes garāžā taisītā vistiņa manā pieredzē. Oh. Jo viste ir gatava tad, kad viņai gaļa lec nost no kaula. Es teiktu vēl. Vēl bišķiņ, čuču, jā? Jā. Tā, nu vēl tagad esam salikuši vēl malku, jo vecā nav drūzdējusi vispār. Un iekurinājām bišķi pamatīgā krāsni. Redzēs. Sveicināt visiem, podcasts noslēdzēs, mēs rūdējam pēc vistas, ja? Nu jā. Vai, ejam, ja? Paga. Kur mēs liksim? Kasti uz zemes? Domāju, tagad izņemam kasti, nu paņemam kasti un uznesam augšā, ja? Jā, jā. Davai. Zonais nepiebāsties klātam visam. Tas reāli strādā. Pastais malka vārās taukos. Vecīt, šit reāli. Tā ir spēle. Nu, vsio, paldies, ka pieslēdzāties, labu apetīti. Parādi īkšķīt. Nenormāli garšīgi, tiešām. Es nedomāju, ka tu sanāks tā, tik labi. Es esmu tik priecīgs, jebal. Davai, čau!